Raidījumu piedāvā autotirgotājs Autokapital. Sveicināti zibens raundā. Šobrīd man blakus ir Kaspars Stupelis un man būs pāris ātri jautājumus, kuriem atbildēs un pēc tam būs iesildies pirms lielās intervijas. Pirmais jautājums – medaļa kaklā vai zobos? Kaklā. Tavs mīļākais dzēriens? Ūdens. Super. Sēdēt lidmašīnā pie loga vai pie ejas? Loga. Pēdējā dziesma, ko klausies? Mesa vērtības. Super. Viena lieta, bez kā nevarētu izdzīvot? Gaisa. Pēc lielas uzvaras pirmais cilvēks, kam tu zvani? Tētim. Smilti zābukos vai acīs? Zābukos. Ja tev būtu laika mašīna, uz kuru čempionātu atgrieztos? Pirms divām nedēļām Francijā. Es domāju, to tu esi gatavs. Rekur, Armands tev arī jau gaida. Kāds gods, visu cieņu, Stalts, Brašs, četrkārtējs, pasaules čempions, prieks tevi satikt, redzēt, tu teici tētim zvani uzreiz. Tā ir bijis vienmēr? Vienmēr nē, bet cenšos, jā, jo es zinu, ne vienmēr viņš izrāda, bet es zinu, cik ļoti viņš pārdzīvo par to, ko es daru un ko es sasniedzu vai kāpēc tēc, paklupu. Kāpēc tētis ir izpelnījis šos godus? Tāpēc, kad ir tā, kad man kaut kādā manā pusmūžā vecāki tā kā pašķīrās, un es paliku ar tēti kopā, un tētis ir bijis audzināja mans. Tevi? Jā. Izaudzināja jā. Un noliku uz kājām uz ceļa. Bet jā. Šodien, atgriežoties mājup no pasaules čempionāta godiem, mēs redzam lidos tā pasākumu. Klausies, nu jāatzīst, nu, šī varētu būt skaļākā. Iepriekšējās reizes daudz klusāk, Kaspar, atgriezies, vai ne? Ne, jau daudz klusāk, pavisam klusi. Vispār klusi. Pavisam klusi. Man bija tā, kad es iepriekšējās reizes iznācu ārā un jā, gāju uz sabiedrisko transportu un domāju, kā tik līdz Vecvieboga. Un somā pasaules čempionāta nu, medaļa vai kausas vai kas jā, tas? Jā, jā. Tā kā ķinās. Paldies atbalstītājiem, draugiem un jā, ļoti tuviem cilvēkiem. Tas man bija liels pārsteigums un priekš manis tas ir īpaši forši. Forši izskatās, ne? Eleganti. Kas tie pa cilvēkiem, kas šeit tev uzrādīja? Tie ir būs pirmā tie dziesma, cilvēki, kas ceļās un krīt pa manīm. Es pat viņus vairs nesaucu. Pagaidišiņ. Bet ja tu varētu ieslēgt pats? Pirmā dziesma. Kaut kādu mesas gabaliņu droši vien vērtības vai kaut ko domājot. Vērtības? Redz. Kas tur tāds? Kas tur tāds? Nu, noklausies. Es neesmu noskatīsies. Atgriežoties pie tiem cilvēkiem, kas tur stāvēja, mēs tur redzam kaut kādus čempionus arī nākotnes. Tur bija jauns puikas arī. Iespējams, ka būs nākotnes čempioni, jā. Tev ir tāda acis? Jā. Jā? Tev jā. Patīk tas darbs? Atceries to Daideriem mēģināja? Nu, tā kā jā, bija jā, kaut kas tāds. Fiziskās, jā. Bet šie ir arī no tā paša miesta, kur Daideri. Un dvīņi puikas, brāļi, varbūt. Dvīņi, varbūt. Jau interesanti. Jā, varbūt, jau interesanti. Varbūt. Klau, jā, nu, paprovocēšu tev. Zini, tu nesmēģinājis dejot pie stieņa? Jau kas? Kaut... Nu, jo tev jau vajadzētu sanākt. Tu saproti? Man jau arī sanāk. Jo es domāju, vai šādi turās? Ne, vai es jau labs dejotājs. Tu esi labs dejotājs. Jā. Bet nu, striptīzes dejas uz motocikla, nu, tev katru nedēļas nogali ir, jo tas tā rore, jā, tā duga. Jā. Nu, tā ir kā stienas. Jā, tur... Bet reizēm nolūst. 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 Jā. Cik tev specifisks ir šis, nu, šī iekārta, kas saucās blaķen, jo katram ir savs tas, kas brauc. Kas ir tas piekasīgais elements, ko tu vienmēr ievēro? Kam tur jābūt. Mēs varam parādīt fonā kaut kādas braucienas, lai saprotu, par ko ir runa. Bet kas ir tas, kas tavā klubā ir īpaši? Tās dugas vai stieņa augstums abos galos, gan tajā augstākajā, gan zemākajā galā. Dugas izliekums, dugas apvalks, skrūvītas grīdā, caurumi grīdā. Ko nozīmē skrūvītas grīdā? Tā, lai kājas neslīd. Skaidrs tas, jā. Tāds, lai kājas neslīd. Tā kā visādi mazi knifiņi tur ir, kas man palīdz tur vingrot. Un ja tu atceries to pirmo sezonu, un mēs tagad jau skaitījām pirms ētera, kad 19 jau ir aizmugurs, ja, tad kas tajā klubā ir mainījies? Jo tā pirmā varētu būt tāda plikāka pie tās klubas. Ne? Tur tāds, nu, varbūt izolenīt, nu, vēl jau kaut kas noteikti. Ja? Bet ko tu esi pielicis ar gadiem klāt? Tās visas mazās lietiņas. Es varbūt tās neesmu tā baigi daudz pielicis klāt, bet vairāk saprotu, kāpēc. Nu, kāpēc man ir tā un nav savādāk, teiksim tā. Jo visiem ir līdzīgi, bet es varu pieiet pie cita moča un es
tā skatos, čaļi, nu kāpēc tā jūs te tā skrūvīts, es tā saskrūvējušie, tur tās kājas cauri izslīd tāpatās. Nu, tā kā man ir tie mazie knifiņi, kurus es tā Tu tā kā... padomā, bet nesaki, vai ne? Kādam pasaku. Jā. Kādam pasaku jau. Tu esi tā draudzīgs tajā barā vai Saurupa dzīvotājs? Nē, es... Divajādi. Es vispār sacensību vīkendā apkārt nestaigāju vispār. Es, tur man tā apkārt staigāšana un prasīšana un tā informācijas uzņemšanas neinteresē, bet ja kāds man prasa padomu, es ļoti atvērts esmu pa lielam. Tā kā tā. Kāpēc tu saki, ka šis ceturtais tituls ir vissvarīgākais? Nu, jo šķiet jau, ka pirmajām ir liela loma. Jā, nu nav tā, ka katru sezonu tu vairākas reizes salauz kaulus un turpini kāt iekšā un vēl visādas traumas pārdzīvo. Tā kā tas tāds, tāds pārdzīvojumiem. Bet tas ir atsevišķi stāsts, cik es šogad daudz izdzīvojies, esmu trauma ziņā. To tādi galīgi tuvākie zinu un tāpēc arī viņš man tik īpaši liekās. Es gribu būt tavs tuvākais izstāsts, man lūdzu. Ko tu esi pārdzīvojis? Kas tev ir šobrīd aktuāls? Izskatās džinsos, krekliņā, tā kā no skata. Mm-hmm. Okay, ja? Ko mēs neredzam? Nu, ir tā, ka rekur ir roka, redz, tas pirkstiņš. Jā, nelokās. Jā, nu, te man salauz kā puzli šito kaulu, un pēc 4-5 dienām bija Igaunijā pasaules posms. Un šitā man ir darba roka, un es principā turējos ar šitiem Stop. Trīs. Darba roka? Paskaidro vairāk mazliet? Nu, visur labojos un kreisajos līkumos es ar labo roku turos, tā kā izkaros. To. Nu, tā. Jā, jā. Jā, paldies. Olimpiskās vienības daktariem, cīrviļiem, cīrviļu ģimenei un fizioterapeitiem abiem diviem, kas man kaut kā tur ieteipu. Ja tas ir ar teipu tikai bija gatavs? Teipu, pretsāpenes un dabujām tūsku nos četrās dienās. Vēl lietiņas? Divreiz ribas salauzu. Mm-hmm. Nu, tas jau tāds tajā motokrusā tāda ikdieneša lieta. Un tad viena tāda traka lieta, kad mani... Pēc šitās rokas traumas, kad es jau tā kā sāku uz labo pusi iet, tad man noplēs, es ierāvu mani pie aizmugurē ar atamocim un noplēs kājai tādu lielu apdegumu uztaisīju. Aktu dieviņa. Tas bija tiešām aktu dieviņa, es biju pārbijies ļoti un... Tas tā kā tāda karbonātas gabala norauja? Jā, tajā brīdī es biju baigi sabijies un es pat negribēju skatīties uz tās kājas. Es domāju, ka tur ir līdz kaulam izrauc ārā, bet... Bet jā, tad apskatījos, nebija tik traki, nobraucu braucienu, uzkāpām uz piedestāli. Un tad jā, bija tas sadzīšanas posms, jo katru reizi katru otro dienu tu ej uz pārsiešanu, un tā kā ņem nost to pārsieju un domā, nu būs labāk, būs uzlabojumi, nekā tur labāka nav. Un tad pagāja jā, tās nedēļas un tā kā tas viss kopā. Tāds baigais prātam pārdzīvojums. Un tas viss kopā un ziņa par to vēl galā beigās ir pasaules čempions, bet nākamgad kopā ar Baksu nebrauksiet. Kuram tad duša vai pietiek vai apskrējās vai lēmums, kāpēc tad nebrauksiet pasaules čempionu? Tas viņa lēmums ir, tā kā es smejos, ja ir tāds angliskais teiciens never change the winning team, tā kā nekad nemaina čempionu komandu, tad viņam ir... trīs tituli, 15., 17. un 19. gads, un viņš vienmēr ir nomainījis līdzbrocē. Viņš ir tāds čalis, kam vajag jaunu izaicinājumu, jaunas lietas. Jaunas asins, jā. Jā, tā. Nu, tā vajag daudz jautājumus, es neuzdevu, kāpēc, ko, kā. Viņš saka, ka viss ir bijis perfekti un viss ir bijis labi, bet lēmums ir tas, kā ir. Un tas ir tā savs aprēķins, vienkārši... Bez emocijām, tāpmēram. Jā. Es domāju, ka varbūt tās emocijas bija, varbūt tās viņš neizrādīja viņas, bet, nu jā, es to atstāju aiz sevīm, es tā kā negraužu sevi iekšā. Bet grauzi? Bišķiņ? Bišķīt grauzi, protams, jo dīvaini tā kā likās. Tas ir dīvaini? Tas ir liekas dīvaini. Jā, bet no otras puses, ja es esmu Baks, un labi, pēc reklāmas pauzes, ja es esmu Baks, es pavaicāšu tev. Davai. Labi, paskatamies. Mēs turpinām sarunu ar Latvijas motokrosa leģendu,
Nu, kā citādi? Četrkārtais pasaules čempions Kaspars Stupels. Ja es esmu Baks, pirms reklāmas pieteicu, tas, kurš tevi veda pa trasi, starp citā terminoloģija ārkārtīgi dīvaina angļu valodā, kad līdzbraucējs sauc par pasažieriem. Mm-hmm. Es tā paskatos, kādi pasažieri? Mm-hmm. Nu, kādi ir pasažieri? Nu, labi, bet ja es esmu Baks, es domāju, tā, šim jau 19. Mugurs, kaut kas plīst, kaut kas lūst, kaut kas ir nolietojies, noskarējiens, ja? Jaņem jauns. Šāda loģika, tu vari justies viņa arī prātā? Jā, noteikti. Es domāju, ka šogad es, principā, ar savu vecumu, es esmu vecākais kantētājs. Jā, top, ar top savu tas ir 37. 7, jā. Un es jūtu šogad, ka es esmu tā kā zem lupas visiem. Tiklīdz es pieļauju kaut kādu mazāku kļūdu, tā Stupils ir vecs. Bet vecs arī esmu. Salīdzinoši pret pārējiem, bet jā, mēs bijām vienīgie, kas vinnēja 14-15 braucienu sezonā, un mēs izcīnījām titulu ar diezgan zolīdu pārsvaru pār otro vietu. Tā kā. Kaspar, ja tev jāatcerās tas pirmais gads profesionālajā blaķenē, un tagad, kā ir mainījusies tava rutīna gatavojoties startam, nu, fiziskā, piemēram, forma, kā tiek uzturēta pirmajā, nu, pirms 19 gadiem, nu, un tagad? Jā, un tad bija maz sajēgas. Es diezgan tos pirmos gadus taustījos, pat pirmos kaut kādus 4-5 gadus es taustījos, lai saprastu, kas tam manam organismam vajadzīgs, kas ir jādara, kas nav jādara. Un tad, jā, rakstīju dienas grāmatas un analizēju to visu. Es domāju, ka varbūt tās brīžiem liekas, kad es domāju, ka es mazāk daru varbūt tās tagad, bet pareizāk un precīzāk. Jā, tā kā. Jā. Kā es pat, man pat grūti atcerēties, ko es tajā laikā darīju. Kā tu komentētu tādu tēzi? Nu, te mēs gan redzam tavus partnerus pasaules čempionātos. Modrištel, Vilemsen, Serģis, Polinks, Rupeiks, Baks, Daiders, Baks. Es ar Kristeru Serģi aprunājos pirms mūsu tikšanās. Un viņš šaka, faktiski Kasparam bija jābūt, ne, viņš bija armijā. Pie Vilemsen tie pirmie divi gadi, tu esi bijis ļoti labā armijā, runājam par motokrosu. Mm-hmm. Un faktiski tas tev ir tā kā devs, nu, tāda kārtīga ceļamājas, jo pie Daniela, nu, tur jau ir tie apstākļi, nu, kā es teiksim, Krievu zābakos. Jā, to es nevaru noliekt. Viņš noteikti ir liela daļa no tā, kas es esmu tagad. Jā. Tā skarbā skola. Daudz ko iemācīja tas ātrums, un tie pirmie tituli gal galā ir ar viņu. Tā kā Jā. Nu, šajā vecumā tu to skarbumu vēlreiz negribētu atkārtot noteikti, ne? Jo tad tu esi jauns, zaļš, nu foršs, nu pasaules čempija brauc, vai ne? Jā, bet kādam jaunajam es gan jau ka novēlētu to. Šādu ceļu, jā, vai jā, ne? Noteikti, jo nu, tad tu saproti, vai tu esi vecis vai neesi, ja nē, tad, mm-hmm. tad brauc mājās un dari kaut ko citu. Tu esi tagad, var teikt, tirgu izlikts? Var tevi draftēt? Jā, mazliet, jā, tur kaut ko trinās. Jā, ko tas nozīmē, piemēram, nu, ja atkal man jāiztēlojas, es esmu baigais gonšķiks, un es domāju, tā nu vajadzētu parunāt ar Stupelu. Kādi tev noteikumi, kas ir tie nosacījumi, ko tu, piemēram, izvirzīt? Nu, lidojumi, jā, uz mačiem, kas tas ir šobrīd? Jā, nu redzi, man tie piedāvājumi varbūt tās nav maz šobrīd, kas ir, viens ir, viens ir tas pasaules čempiona tituls, uz ko es tā kā gribētu turpmāk arī iet, jo nezinu, vai es esmu gatavs par tām 5., 6. vietām braukt savā vecumā. Es zinu sevi, zinu to savu maksimālismu, kā es tajos svētdienas vakaros tur sēdēšu ar skābu seju, ja tie rezultāti nebūs tajā augšgalā. Un otra lieta ir tā, ka jā, mēs varam tur super vienoties ar tevim, ka mēs laižam kopā, no. bet ka es daudziem to apgaismību viešu, kad man tas ir daudz vairāk nekā tikai pabraukt sestdienā, svētdienā. Tā ir tie 19 gadi no manas dzīves, jo galu galā es esmu no Latvijas, ja tas braucējs ir no ārzemēm, tas viss, un tur visu to cauru gadu es negribu vairāk dzīvot, tas viss ir. Tas viss ir daudz vairāk, daudz dziļāk nekā vienkārši pabraukt sestdienā, svētdienā. Tā kā tur tieši tā, kā tu saki, lidojumi, kas tevi savāks, kas nesavāks, kā tu nokļūsi līdz trasei, īrēs mašīnas, neīrēsi, kur komanda bāzējās un viss pārējais. 37. Gados pasaules čempions aizē, cepurī,
nezinu, Gaujā, Salacā, Daugavā. Nu, veči, es tagad te pamācīšu pāries. Es esmu pasaules čempions, man neviens nenogāz. Baksu varbūt nogāzīs nākamgad kāds, bet tevi neviens vairs ko. Tādas domas. Tādas arī domas ir varbūt tās dzīvē jāiet citā virzienā šobrīd. Bet es tagad, teiksim tā, bišķis svaigi ceps čempions. Es nemēģinu sevi nospiest ar šitām domām, lai gan es nemelošu, ka viņas man iekšā ir. Es vairāk tā kā ļaujos tai situācijai un es ceru, ka dzīve mani piespēlēs un viņai ir kaut kāds labāks plāns priekš manīm, kurā virzienā man iet. Tas, kad man ir bijis mērķis uzvarēt un aiziet, tā nav. Tāds nav bijis mans mērķis. Es neesmu sev nolicis tādu latiņu, kad ot, man jāizcīna tas un tas tituls, vai tas un tas jāizdara un jāaiziet. Nu, es vairāk vados pēc sajūtām. Jūs zināt, ja es atkal iztēlojos sev kā dādā, es Artis Rasmans, es skatos, man tur 1, 2, 3, 4, 5, man tās tupelim 4, ok, nu jā, Dans. Nu, astupels arī skaita līdz, nu to jau taču tu arī skaita. Nu, šitā bija man pirmdienā Arču man piezvanīja tieši un apsveica ar titulu un es Arčam saku, viņš saka, es īsi, viņš saka, es gribu apsveikt tev titulu, saku, paldies, paldies. Es saku, nu lēnām sāku pietuvēties, viņš saka, nu pietuvojies un rauj garām. Tā kā vēl jau tur ir stipri tālu līdz Tas principā ir motivējoši arī. Tas ir motivējoši, Bet, nu, tas noskrējens, kauli, psiholoģiski savākšanās. Tas psiholoģijas nogurums iespējams, ka ir lielāks nekā fiziskais. Jā, bet tu paņem kaut kādu pauzi un tu atkal arī restartēties un sumties uz priekšu. Tāda sezona, kā šogad tāda, noteikti mani nogurdina un nospiež uz zemi. Tā kā es saku, man tagad organismas sauc un kliedz pēc atpūtas un tā... Tas arī ir galvai tā pati atpūta un pēc tā tad es arī varu likt kopā sevi un skatīties, vai esmu Un pēc tā tas nozīmē divas nedēļas, mēnesis, visa vasara. Tas jau, nu, visa ziema. Kā, nu, motokrosistiem visa vasara tā ir ziema, vai ne? Nu, cik ilgs laiks? Nu, principā jau tas brīvlaiks ir, jā, nepilns mēnesis. Jā. Tāds lielais brīvlaiks, jo vēl pēc divām pusi nedēļām ir... Nācija kausa, kas mums jānostartē ir Vācijā, kas būs arī pēdējais mačs šogad, un tad mazs atvaļinājums, un tad jāsaprot, vai rukājam tālāk, vai ejam citā virzienā. Ja mēs paspēlējam vēl uz tām stīgām, kas ir kopā ar tevi uz krekla, uz cepurus, tie ir tavi atbalstītāji. Nu, motokrosē tas ir ļoti specifiski, jo moči ir nozīmēti. Tur katrs vāc savu tiesu, un es saprotu, ka nekas no šī netika arī baksam. Tas ir tavs, vai ne? Tas ir mans, jā. Tas ir tavs. Jā. Kā mēs sakām paldies? Visiem. Visiem, kas tur ir virsū. Un, visiem šiem un arī tiem draugiem un faniem, kas aiz mani stāvēja. Un kas mani stūma, kas motivēja, kas mani sauca pa dzelzs veci un iedeva man tādu. Bet tu jau esi dzelzs veci, nu kā citādi? Tā saka, jā. Kā tā saka? Grūtākais, tas man stūma uz priekšu. Iespējams grūtākais sporta veids pasaulē, tavā pozīcijā. Iespējams, jā. Tur pavingrot, nu lai pavingro. Nu ko, varbūt, teiksim, arī paldies bibliotekai numur viens. Jā, lasa būs. Nē, nebūs jāēda būs. Jā, tur no Latgales līdz Parīzē šie piedāvājot tādai dienkarti. Glauni, ļoti glauni. Ja izstāstīs kādu foršu stāstu, stāstu tev ir gana, attiecīgi izvēlēs palikt korektos. Nu, par naudu var pastāstīt? Var, bet šitais nebūs par naudu. Jā, nu labi, izstāsti šito un tad par naudu. Nu? Izstāsti vien gadu. Jā, 15. Gada pasaules čempiona tituls ir uz spēles. Tā kā viens posms palicis un Šveicē nostartējam posmu. Un pirmdienā Anglijā ir Gonka. Un mēs ar Etienu sveidienas vakarā sakraujam visu mazajā busā un braucam no Šveicas uz Angliju. Jā. Kalē Osta braucam un bija tas 15. Gadā bija ļoti aktuāls tas bēgļu. Stāsts. Un mēs iebraucam benzīnu tankā, traļi vaļi, sapildam degvielu un braucam uz to ostu. Nu, piebraucam pie ostas, izejam kontroli, nenormāls lietas, līst lietas un mūs pat nenāk pārbaudīt. Tur paved busam bišķi durtiņas vaļā un jā, varat braukt tālāk.
piebraucam, tas kuģis kavējās, tāpēc, ka negaiss liels ir un tā. Un Etiens tā kā saka, es iziešu pastaigāties. Etiens iziet pastaigāties, es saku, man no aizmugures vajag šķēres dabūt, jo man vajadzēja telefonam lādētāju, vajadzēja atgriezt vaļā. Un viņš atais vaļā duris aizmugurē, un tur viens melnais sēž blaķenē noslēpies ar baltām acīm spīdu. Pagaid, tā kā bēgļi? Jā, bēgļi ielīduši iekšā tajā benzīna, tā kā viņi paspējuši ielīst iekšā. Mēs vienu izdzeram iekšā, Etiens pārbijas vibrē. Tagad es aizēju vēlreiz un otrs pie moča šitā te noslēpies un tad izdzinām ārā. Bet principā interesantākais būtu bijis tas, kad mēs pārcēlāmies pāri uz Angliju, turpinājām braukt pa Angliju un nobraucam kaut kādas 50 km un tie organizatori zvana, kad gonka ir atcelta, jo nu, ļoti, ļoti daudz lietas lija un trase nebija braucama. Mēs principā bānim pa augšu apbraucam apkārt un braucam atpakaļ uz ostu un pa lielam mēs viņus būtu aizveduši atpakaļ uz Franciju. Tiem gan būtu brīnums. Jā, tad viņi būtu izkāpuši arī un domāju, oh, beidzot esam. Bet principā mēs varējām iekulties diezgan lielās problēmās. Un jā, diezgan droši būtu skaidrojušies, ja mēs viņus būtu pārāvuši pāri. Tā, būtu ritīgi. Pāri. Labi, gastronomiski palutinās. Nu, un par naudu visbeidzot. Kas man par naudu ir? Jā, var nopelnīt. Kur? Tavā sporta veidā. Skaidrs, nu redz, ka var. Nē, bet, nu, bet skarps tas pasākums kopumā. Jā, nu. Tur pareiķinot tās, nu, tikai no prēmijām vienu, nu, tur tām balvām, kas naudas balvām. Nu, nu tas ir skarbi, vai tu tevi viegli? Nav. Nu, re? Jā, nu. Pie šīs nots arī paliek. Nē. Paldies, un, nu, tad, kā saka Rasmans, e-garām. Centīsim. E-garām, jā. Viņam bija 5, tev ir 4, nu, tad... Tiksimies pie 5. Un arī pie 6. titula. Varbūt. Jā. Lai tev veic, saudzē veselību. Paldies. Raidījumu piedāvā autotirgotājs Auto Capital.